Lielākā profesionālās izglītības iestāde Zemgalē – Jelgavas tehnikums aicina mācīties jauniešus no visas Latvijas darba tirgū pieprasītas un arī ikdienā noderīgas profesijas. Mēs sagatavojam speciālistus autotransportam, tas ir automehāniķus, speciālistus kokapstrādē, mēbeļu galdniekus, datorsistēmu tehniķus, speciālistus celtniecībai, apdaļas darbu tehniķus, viesmīlības speciālistus, bārmeņus ar pēc vidusskolas šogad sagatavojam. Un vēl mūsu skolā var kļūt par inženieru komunikāciju speciālistu. Par izglītības programmu kvalitāti liecina iegūtās godalgotās vietas nesen notikušās izstādes Skola 2013 konkursā Jaunais profesionālis. Jelgavas tehnikuma audzēkņi ieguva otro vietu inženierkomunikācijās, automehānikā trešo vietu, bet programmēšanā ceturto vietu. Katras mācību programmas izveidošana un pilnveidošana notiek ciešā sadarbībā ar nākamajiem potenciālajiem darbadevējiem. Mums ir labi sadarbības partneri, kur strādā daudz mūsu absolventi, piemēram, SIA Spalas kokapstrādē, SIA Eibe arī kokapstrādē. Ja mēs ņemam autotransportu, tad praktiski visos Jelgavas autotransporta uzņēmumos strādā mūsu absolventi, un kas ir ļoti patīkami, daļa no viņiem jau ir kļuvuši par darbadevējiem, pie kuriem mūsu skolēni dodas praktizēties. Tāpat Jelgavas tehnikumam ir izveidojusies ilgadēja sadarbība arī ar Itālijas un Vācijas uzņēmumiem, kur izglītojumiem ir iespēja īstenot praksi nozares uzņēmumos. Skolas audzēkņiem ir iespēja saņemt pašvaldības un Eiropas maksātu stipendiju. Skolai ir arī sava dienesta viesnīca, kura tāpat kā viss Jelgavas tehnikums drīzumā Eiropas projekta ietvaros tiks pilnībā rekonstruēts. Jelgavas tehnikumā ir iespēja nodarboties arī dažādos interešu pulciņos. Dažādas nodarbības ir tur tufciņas, svāru zāle var iet. Viss tādas. Interesanti? Jā, var arī te palikt strādāt, taisīt piemēram sev. Gribas tur gultu. Nopirki materiālu, var taisīt visas. Tāpat Jelgavas tehnikumā var mācīties austrumu dejas, nodarboties dramatiskajā pulciņā, dziedāt vokālajā ansamblī un dejot breiku. Par tehnikuma audzēkņu prasmi dažādos pulciņos varēja pārliecināties arī izstādes 2013 apmeklētāji. Pašreizajā brīdī Jelgavas tehnikums realizē kopīgu projektu ar Lietuvas kolēģiem. Mēs strādājam šobrīd Latvijas-Lietuvas projektā, kurā ir iesaistījušies mūsu skola un Kaunas kompetenču centrs. Un šī sadarbība ir ļoti veiksmīga, es domāju, abām pusēm. Pirmkārt, mēs šī projekta ietvaros esam iegādājušies laboratorijai ļoti jaukus, nepieciešamus, arī dārgus instrumentus un iekārtas. Tā ir viena puse, un otra puse ir sadarbība, sadraudzība, tikšanās, iepazīšanās ar vienas un otras valsts kultūru. Tie, kurus ir ieinteresējušas Jelgavas tehnikuma piedāvātās mācību programmas, apmeklēt mācību iestādi un uzzināt, ko vairāk var katru dienu. Bet īpaši visi interesenti tiek gaidīti atvērto turju dienās, kas notiks 11. un 12. aprīlī, tūlīt pēc mēbeļu galdnieku diplomdarbu aizstāvēšanas. Tātad mūsu skolas aktu zālē būs redzami izstrādātie mēbeļu galdnieku diplomdarbi, un, protams, mēs labprāt parādīsim, pastāstīsim visu par to, ko mēs šeit piedāvājam.